par kādu meiteni, kurai nebija viena alga. Viņa redzēja pilsētu, kas elpoja caur dokumentiem. Katram cilvēkam bija savs numurs, bet neviens neatcerējās, kurš bija pirmais, un teica: "Tu esi brīvs", un iedeva atslēgu no istabas bez durvīm. Teica: "Tu esi vienlīdzīgs", un piesēja pie sistēmas, kas sver klusumu gramos. Teica: "Tu esi brālis", un viņa ieraudzīja brāli turam rokās rīkojumu par domas atcelšanu. Viņa smējās, kliedza kā vējš pāri ielām, kur neviens nezina, kas ir darbs. Debesis pilnas ar formulām un lūgšanām, kas skanēja vienādi. Viņa lūdza atbildi un saņēma atjauninājumu. Tagad viss ir drošāk. Viņa gāja pa ielām, kur reklāmas spīdēja kā svētie cilvēki, nozogot gaismu katram saulrietam, līdz saule nogura un neatgriezās, un tad klusums, nevis miers, bet sakārtota vienaldzība, klusums ar valsts atļauju. Viņa atvēra muti, lai kliegtu, bet sistēma pierakstīja to kā dzejoli, teica, cik skaisti. Viņa teica, cik šausmīgi. Viņi teica, tas ir viens un tas pats. Un viņa saprata, pasaule ir birokrātija, kas kliedz un smejas vienlaikus, sargā sevi no patiesības, kas šķukst aiz restota loga. Un tad sākas trokšņi, ne no ielām, bet no sapņiem. Tie, kas bija aizmiguši pie televīzijas, pamodās ar dūri gaisā un nezināja, vai tas protests vai refleks. Serverī sāka svīst dati, kliedza vārdi, atteicās sadarboties ar nozīmi. Katram patiesība kļuva par kodu, kas pats sevi izdzēsa. Viņa redzēja cilvēkus, kas dejoja uz tiltiem, no kuriem sen bija noņemti nosaukumi. Viņi dziedāja valodā, kuru vēl neviens nebija apstiprinājis. Viņu balsis bija tik skaistas, ka sistēma sabruka no estētikas pārslodzes. Brīvība nāca nevis kā glābiņš, bet kā traucējums signālā, kā kļūda perfekti uzbūvētā sapnī, kā bērns, kas smejas aizmirstā valodā, un tajā brīdī visi restoti logi sāka elpot, katra rūsa šuve pārvērtās gaismā kā vaļā plīstoša brūce. Viņi izskrēja cauri restēm kā skaņa caur stiklu. Pasaule pirmoreiz dzirdēja pati sevi, brālība atmeta masku, vienlīdzība saplīsa un dzima no jauna, un brīvība stāvēja plika ar